Re, viss ēters ir te! Lielbritānijā, kur dzīvo lielākā latviešu diaspora pasaulē, vēlētāju aktivitāte bija zemāka nekā iepriekšējā saimes vēlēšanās. To varēja ietekmēt gan tas, ka šoreiz bija mazāk iecirkņu, gan arī apstāklis, ka vakar Lielbritānijā streikoja dzelzceļa darbinieki un pārvietošanās bija apgrūtināta. Par ko šoreiz atdeva balsis mūsu tautiešu ārzemēs, stāsta Ilze Kalvi, kura apmeklēja straumēnu vēlēšanu iecirkni. Lielbritānijas iecirkņos, ko organizēja brīvprātīgie, vēlēšanu urnas nācās meklēt pašiem. No Latvijas tika saņemtas tikai uzlīmes. Straumēnu iecirkņiem, ko organizēja Daugavas Vanagu fonda aktīvisti, izpalīdzēja briti. Tad kas tas nāk no britu vietējās pašvaldības, kas mums ir aizdots tieši priekš šīm vēlēšanām? Vienīgā starpība ir tas, ka viņu aploksnes ir mazākas, mūsējās ir lielākas, līdz ar to viņus tā mazliet vajag ielocīt, lai mēs varētu trāpīt. Tā ir vienīgā šī starpība, bet arī tikpat ir jauka, mums arī vēlēšana kabīnes ir tieši arī aizdots uz šīm vēlēšanām. Tie vēlētāji, kuriem šīs bija pirmās vēlēšanas, tika īpaši sveikti ar ziediem. Tad bija ļoti liels pārsteigums saņemot skaistu rozīti un ovācijas par pirmo reizi balsojot. Ir forša sajūta un ir labi, ka es varu, cerams, palīdzēt vispār Latvijas nākotnē. Straumēnos rinda sākās ap pusdienlaiku un tā arī nebeidzās gandrīz līdz iecirkņas slēgšanai. Cilvēki nāk sagatavojušies ar skaistu atvērtām pasēm, smaidīgi, priecīgi. Uzpucējušies, jā. Ārzemēs balsošana ir labs iemesls, lai pabūtu kopā ar savējiem, pie reizes izpildot pilsoņa pienākumu. Ir saradušās ļoti daudz partijas, kuras man šķiet galīgi ir pret latviešiem un latviešu identitāti pazudīs savā, man liekas. Aptaujājot vēlētājus, izrādījās, ka katram ir savs favorīts. Es par Lambergu. Jā. Jā, es ar abām rokām par ceto sarakstu. Jā. Es balsoju par jauno vienotību. Es balsoju par progresīviem, jo skatījos pārēdi ar viņiem, un tur bija trīs sievietes, un man ļoti patika, kā viņas atbildēja. Es vēlēju par Nacionālo apvienību, un vienmēr esmu balsojusi par šo politisko partiju, un nekad neesmu mainījusi savas domas. Jā, es paturēšu pie sevis par to, par ko es esmu balsojis. Es atbraucis par 18. sarakstu nobalsot. Sveicinu klases biedri Jāni. Cerams, ka tu tiksi. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no straumēniem Lielbritānijā.